Sakoptāko sētu vērtēšanai Līvānu pusē ir sena vēsture. Kādreiz konkurss notika vai katrā pagastā. Arī apvienojoties novadā tradīcija turpinās un šogad par sakoptākās sētas nosaukumu sacenšas 9 saimniecības no visiem 5 Līvānu novada pagastiem. Vērtēšanas komisijas vadītāja teica, ka patīkamākais pārsteigums šogad bijušas Kuplās ģimenes. Starp konkursa dalībniekiem bija mājas, kura aug pat 9 un 10 bērni. Parasti ir kopi tur viens, divi bērni ģimenē, bet šogad ir izteikti, ka ir daudz bērnu ģimene. Ja, ka iet pulkā nevis viens cilvēks, bet vai tur draugi, vai māsas, vai brāļi, bet te ir visi, iet pat otrā, trešā paaudze. Ja. Tas ir pārsteigums, un tas ir tiešām tas, kas Latvijai vajag. Zemnieku saimniecībā Liepas nodarbojas ar lopkopību, sēj graudus un savām vajadzībām audzē arī dārzeņus un kartupeļus. Jau 10 gadus līdzās saimniecības darbiem ģimene kopja aptuveni hektāru lielu daļdārzu. Lai gan palīdz visi, galvenā darītāja ir saimniece Irēna. Pārsvarā viņa tu bārni, kaut jau ka palīdz, kad brauc. Tā viņa tev visu rūk un stāda un pārstāda atkal. Skatās, ko labāk būt, ko smukāk. Viss gribīs kaut ko jaunu, skatās. Viņai prīkšas tūs ir. Vasarās mazos darbiņus piepalīdzot, darba tikumu mācās arī mazbērni no Rīgas. Vecmām nekad neliek pie darba kaut ko palīdzēt? Dažreiz liek. Un ko tad jūs darat? Kā nu kuru reizi. Dažreiz palaistīt, abols salasīt, bumbir, vairāk tā neko. Gan zemnieku saimniecība Liepas, gan Saulēkti konkursā piedalās kaimiņi un draugu mudināti. Saka, ja jau viens ir novērtējis māju sakoptību, atzinīgi vērtēs arī citi. Es viņu veidoju priekš sevis un mācu arī bērniem, ka tas rada sevī kaut kādu sakoptību un reizē arī dot tādu dvēseles mierinājumu, jo, piemēram, izejot sakoptā dārzā, tu jūties no visa kā atbrīvots, jo tad tev ir prieks gandarījums, jo tu esi to paveicis. Arī Saulēktos galvenā daļdārza veidotāja ir saimniece, tomēr viņa uzklausa visu ģimenes locekļu ieteikumus. Citreiz jau vies arī tur pasaka kaut kādu, varbūt tu tur, tā vajadzēja. Es saku, ja tev patīk, tad es varu pārveidot arī. Un tad jau arī citreiz ir viņam tā taisnība. Jā, tik tiešām labāk izskatās. Kā dzīs žūrija, konkurss nevien godina čaklākos saimniekus, bet arī mudina pārējos novada ļaudi sakopt savus pagalmus. Redzot kaimiņu uzposto sētu, rokas pašas ceļoties vismaz pagalmu izpļaut un kādu samteni iestādīt.